Mums visiem ir tiešām liels gods ar jums šodien tikties, kamēr jūs mammas un tēti cīnās par jūsu skaisto valsti, par Ukrainu. Un man arī tiešām ir prieks, ka jūs varat šeit kādu brītiņu Latvijā nedaudz paskatīties mazliet mierīgākām debesīm. Un es tiešām ceru, ka mums izveidosies tāda laba saruna par to, ko jūs esat pieredzējuši šeit. Un kādi ir jūs arī tālākie lielie dzīves plāni? Дозвольте мені від імені командування Національної гвардії України від всіх хлопців, що зараз боронять. Ukrainas bruņotu spēku vārdā es gribētu pateikties jums personīgi un visai Latvijas tautai par šo pieņemšanu, par jūsu atbalstu.